Jūs esat kādreiz pareiķinājuši, cik izmaksā uzturēt suni uz siena kaudzes? Nē? Nu tad sāksim rēķināt. Šis ir Aivars Lembergs, kurš ar stingru roku vada Ventspili kopš 1988. Gada. Šī ir Ventspils dome, agrāk izpildu komiteja, kurā pat matiņš no galvas nevar nokrist bez Lemberga ziņas. Bet šī ir Ventspils, pateicoties Lembergam, nevis pilsētai ar rītdienu, bet pazaudēto iespēju pilsēta, kur izniekojas savas priekšrocības un ekonomisko potenciālu. 80. Gadu beigās Ventspils osta bija lielākais Padomju Savienības naftas produktu un ķīmisko vielu eksporta centrs. Laikā, kad gaisā jau bija jūtams neatkarības vēsmas, Maskavai bija svarīgi saglabāt ietekmi strateģiski svarīgajās ostas pilsētās. Tādēļ ar Latvijas Komunistiskās partijas centrālās komitejas lēmumu vadīt pilsētu tika nozīmēts Biedrs Lembergs, kurš pilsētas vadītāja krēslā drīz varēs svinēt 30 gadu jubileju. Pats Lembergs, laikā, kad daudzviet Latvijā jau blīvoja sarkanbalts sarkanie karogi, laikrakstam Padomju Venta, tagad Ventas balss, savu iecelšanu priekšsēdētāja krēslā raksturo šādi. Manai kā partijas darbinieku vēlmei nav izšķirošas nozīmes. Strādāšu tur, kur norīko Latvijas Komunistiskās partijas centrālā komiteja. Kāda tad bija Ventspils 80. Gadu beigās un 90. Gadu sākumā, kad Latvija atguva neatkarību? Kā attīstījusies augusi un mainījusies pilsēta šogandrīz 30 gadu laikā? Kas par šiem gadiem iegūts un kas zaudēts? 1989. Gadā notikušās tautas skaitīšanas dati liecina, tolaik Ventspilī dzīvoja 50,6 tūkstoši cilvēku. 2011. Gadā tautas skaitītāji vairs spēja saskaitīt tikai 38,8 tūkstošus Ventspilnieku. Bet šobrīd, pēc Vides un reģionālās attīstības ministrijas datiem, Ventspilnieku skaits nepārsniec 36 tūkstošus. Bet kas notika Ventspils ostā, kur gadsimtiem ilgi bija galvenā Ventspilnieku barotāja un kura pagājušajā gadsimta 90. Gados Ventspilī nodrošināja Latvijā bagātākās pilsētas slavu? 80. Gadu beigās, 90. Gadu sākumā Lembergam kā kompartijas nozīmētajam izpildu komitejas vadītājam tika uzticēta valūta, kuru Maskava pārskaitīja par katru pārkarauto ķīmiskās kravas tonnu. Cik liela bija šīs valūtas atskaitījumi nav zināms. Zināms vien, ka tie bija vairāki miljoni un nebeidzās līdz ar neatkarības atgūšanu. Vai Lemberga kļūšana nevis par izpildu komitejas, bet nu jau Ventspils domas priekšsēdētāju. Daudz miljonu pārskaitījumu no Maskavas, par kur apjomu un izlietojumu nav precīzas informācijas, tik veikti gan 1991. Gadā, gan arī 1992. Gadā. Mainoties varām un īpašumattiecībām, mainījās arī biznesa un īpašumattiecības Ventspils ostā. Iespējams, Biedrs Lembergs pārliek tieši uzspēra komunistiskās partijas iedvesmotāja vācu ekonomista un komunista Karla Marksa tēzi, nav tāda noziegumu, kuru neriskētu izdarīt kapitālists, ja viņam parādīsies iespēja būt 300% peļņa, pat, ja par to draudēs karātams. Jebkurā gadījumā Ventspils ostā sākas jauni Lemberga laiki. Naftas produktu, ķīmisko kravu, kālijas sals un citu tranzītu kravu piegādātāja līgumus tagad slēdza nevis ar ostā strādājošajiem valstī piederošajiem uzņēmumiem, bet ar offshore-os reģistrētiem starpnieku uzņēmumiem. Komunistu saukli visu zemju proletārieši savienojieties nomainīja princips visu zemju kleptokrāti uzvārieties. Ostā strādājošie valsts uzņēmumi naftu, dīzeļdegvielu, amaņāku, kālī sāli un citus produktus pārkrāv par pašizmaksai tuviem tarifiem, bet naudā peldējās starpnieki, offshore uzņēmumu īpašnieki. No Lembergam izvirzītajām apsūdzībām izriet neviens cits kā Lembergs iesaistījās šajā starpnieku biznesā. Ventspils naftai, Ventamuņakam, Ventbunkeram, Kālī parkam, lausties peļņu nozaga tādi offshore saimnieku uzņēmumi kā Ventrans, Buses, Multinord AG un citi, kuros 50% parasti piederēja Lembergam, vēlāk viņa bērniem Anrijam un Līgai, bet otri 50% vai nu valsts uzņēmumu menedžmentam vai austrumpiegādātāju partneriem. Neskatoties uz šādu, pēc būtības peļņas nozagšanu, Ventspils lielo ostas uzņēmumu pārkrauto kravu apjomu bija pietiekami, lai Ventspilī 90. Gados nodrošinātu Latvijas bagātākās pilsētas slavu. Bet tur, kur nauda un piesaināšanās dominē pār reālo biznesu, agribē vēlu sāks nesaskaņas, tā saucamo biznesa partneru starpā. Reāla ekonomiska darbība trūkums liek uzdot jautājumu, par ko tiek maksāts pilsētas mēram, par ko papildus miljonus par starpniecību saņem valsts uzņēmumu vadītājs. Kāpēc reālie kravu piegādātāji un pārkrāvēji nevar nopelnīt vismaz tikpat, cik mākslīgi izveidot starpnieki? Pirmais nopietnais trauksmes zvans Lembergu izveidotajai impērijai ieskanās gadsimtu mijā. Lielākais jaunavts piegādātājs Transneft paziņo, ka tam piederošajiem caurumvadam nepieciešama dārga dekonstrukcija, un lai tās realizācija nebūtu naudas kaisīšana vējā, tas vairs negrib, lai visu krējumu nosmēļ starpnieku firmas. Proti Transneft vēlas oficiāli ienākt Ventspils ostā, nopirkt daļu Ventspils naftas kapitāla daļu, nemaksāt paaugstinātu tarifu starpnieku firmām un paši piedalīties kravu pārkraušanā. Lembergs sev raksturīgajā stilā paņirgājas par krievu vēlmēm, pastāst, ka Ventspils osta ir labākā vieta pasaulē, kur pārkraut krievu naftu, un kā krieva bez Ventspils cietīs milzīgus zaudējumus. Patiesībā milzu zaudējums cieši nevis krievi, bet Ventspils un Lembergs. 2003. Gada sākumā Transneft pārtrauc jaunafts piegādi Ventspilī pa cauruļvadu. Kā laikrakstam dienas biznesa sūksts ilgstošais Lemberga biznesa partneris Oļegs Stepanovs, naftas vads devis iespēju pārkraut 18 miljonus tonnas jaunaftas gadā. No katras tonnas peļņa bijusi 10 dolāri, gadā tie ir 180 miljonu dolāru. Tātad 14 gadu laikā, kuros cauruļvads pateicoties Lemberga ietiepībai stāv tukšs, Ventspils ir zaudējis 2,5 miljardus dolāru jeb 2,3 miljardus eiro.
Ko tas nozīmē Ventspils pilsētai? Tie ir 34 Ventspils 2017. Gada budžeti, vai rēķinot uz vienu Ventspils iedzīvotāju 63,500 eiro. Ja naftas tranzīta zaudēšanu vēl var nosaukt par izcilu metālredzību, tad Kālijas sāls krauga gadījumā mēs jau varam runāt par tīšu apzinātu kaitniecību. 2008. Gadā Lembergs saprot, ka neatgriezeniski ir zaudējis kontroli pār naudas plūsmām Kālija parkā. Valkrievu Kālijas sāls, kas kopš padomu laikiem tika pārkrauta Ventspils ostā, vairs nenes pēļņu Aivaram Lembergam. Aivars Lembergs, kurš nu jau sevi, nekautrējoties dēvē nevis tikai par pašvaldības vadītāju, bet arī par nacionālās buržāzijas pārstāvi, visiem spēkiem cenšas panākt, lai Kālijas sāls vairs netiktu pārkrauta Ventspils ostā. Peļņu no Kālijas sāls pārkraušanas līdz 2008. Gadam nusmeļ kārtējā offshoros reģistrētā starpnieku firma LSF Trans. LSF Trans mātes kompānija ir cita offshoros reģistrēta firma LSF Holdings, kurā 50% kapitāldaļa sākotnēji piederēja Aivaram Lembergam. Vēlāk viņš tā sadāvināja Līgai un Andrijam Lembergiem. Bet punktu Kālija kravāns ar Ventspilu pieliek Lembergu iecelties LSF Trans vadītājs Edgars Jansons. Viņš Baltkrieviem nosūta vēstuli, ka jebkuras viņu uz Ventspilu nosūtītās kravas var tikt arestētas. Liek piebilst, ka tie ir juridiski, tas ir absurds, jo Latvijas likumdošana neparedz, ka Kālija parka vai kāda cita īpašuma kašķa dēļ varētu tikt arestēts trešās puses īpašums. Protams, neklusē arī Lembergs. Viņš kvēli aģitē par to, lai tranzīts no Baltkrievijas neiet uz Ventspili. Ventspils mērs un patrioti pauž vēlmi, lai Rīgā tiktu uzbūvēts Ventspilī alternatīvas termināls, bet dzelzceļa tarifi neskatoties uz degvielas cenu samazināšanos, tiktu celti. Kukuļņemšanā apsūtētais Latvijas dzelzceļa šefs Uģis Magonis pieslēdz Lembergu spēlē. Tarifi tiek celti. Ņemot vērā, ka Kālija parka pārkraušanas tarifi ir par 20% zemāk kā lietuviešiem, Belarus Kālija, kaut arī pauž neizpratni par dzelzceļa tarifu cenas celšanu, tiem piekrīt. Taču tā kā mērķis ir panākt Kālijas sāls tranzīta apstāšanos, Latvijas dzelzceļš lauž solījumu un tarifu ceļ atkārtoti. Jautājuma risināšanā iesaistās Baltkrievijas valdība, un vēstniecība saņem solījumus, ka tarifi netiks celti. Tomēr neskatoties uz valdības solījumiem, tie tiek celti. Baltkrievi nolēma Kālija kravas no Ventspils novirzīt uz Klaipēdu. Baltkrievijas vēstnieks skaidri un gaiši pasaka, kamēr Ventspilī saimniekos Aivars Lembergs, Baltkrievu tranzītu Ventspils ostai neredzēt. Kādi ir Ventspils un Latvijas zaudējumi? Klaipēdā, kurā agrāk nekad netika pārkrauti kaut cik ievērojami, Kālijas sāls apjoms šobrīd vidēji tiek pārkrauti 12 miljonu tonnu, kas Lietuvas ekonomikai ienes vairāk kā 100 miljonus gadā. Latvija un Ventspils tādējādi jau šobrīd ir zaudējis ap 1 miljārdu eiro. Ko saimniekošana Lembergu stilā ir izmaksājusi Ventspilī, mēs labi varam redzēt pēc ostu ekonomiskajiem rādītājiem. Ventspils ostas kravu apgrozījums pēdējo 10 gadu laikā ir samazinājies par 37%. Klaipēdas, kuras mērs izteicies, ka viņam vajadzētu uzcelt pieminekli Lembergam, audzis par 70%, Rīgas ostas par 46%, Liepājas par 42,5%. Lembergas saimniekošanai ir graujoša ietekme uz Ventspils un Latvijas ekonomiku. Tik liels zaudējums Latvijai, kā Ventspils saimniekam nav izdevies nodarīt ne Laventam, ne Pareks bankas bankrotam. Tikai Jēlnaftas un Kālijas sāls tranzīta zaudēšana vien, Ventspils un Latvijas ekonomikai ir nodarījusi vairāk kā 3 miljārdus eiro lielas zaudējumus. Ja rēķinam uz vienu Ventspilnieku, tie ir gandrīz 100 tūkstoši eiro. Vai nav nedaudz par daudz, lai uzturētu pie varas vecu komunistu? Balsot par Lembergu nozīmē balsot par cilvēku, kuru personīgo ambīciju dēļ Ventspils no Latvijas bagātākās pilsētu pārvērtusies par zaudēto iespēju pilsētu. Kas var balsot par Lembergu? Mudeki. Godavārds Mudeki.